Rettarindis. Čempionu brokastis. Sieva. Gandrīz sieva. Tu kā, tas ir ten? Labi. Treneri. Labu rītu, agri no rīta. Vakar bija superkaus, neizgulējos. Šodien par futbolu būs pār citu sporta veidu. Skatāmies! Labrīt, kungs! Labrīt, kungs! Ar brokastīm uzcenās? Nā, kā piekši. Labrīt, Letija! Saki čau! Ieri. Tad tev varētu tagad apsveikt, jā? Nesen piedzima otra meita? Jā, apsveic. Un ko tagad katru rītu tev, jā? Nu, tagad man bišķiņ vairāk ir uzmanība, jā. Zin kā, nav vairs tā. Sanāk, kā sieva ar vienu. Jā. Ar mazāko, un tad es esmu atbildīgs par lielāko. Man arī divas mēs. Tā kā welcome in the club. Klausies, kā ir ar galveno sportista lietu miegu? To vajadzētu parunāt, jā, bet tagad, kad zin kā tikko piedzim, tikko sākās vēl tā pirmssezona, ir bišķi grūtāk. Gribat mēģin palīdzēt arī tā, zin kā, lai nav tā viss tikai no, sievietes pleciem, tad es tad, tagad pagaidām vēl cīnos, bet nu, mums tā samērā, es nezinu, man nav ko salīdzināt, bet man liekas, ka mums samērā ir tā okay, mierīgi bērni, jā, jā. Nu, var teikt, no četrām naktīm viena ir tā bišķi grūtāk, bet trijās es... Klausies. Apresinkos sievu līdz, kamēr dēls būs, vai pagaidām mieru liksi sievai? Nu, likšu mieru skat gadu. Tad redzēs. Laikam ir jautājums, kāpēc Māris Gulbis tieši basketbols. Pirmkārt basketbols, tāpēc, ka man patīk pašam ļoti basketbols un vienmēr baigi sekoju līdzi. Otrkārt Māri pazīst ar tiem, kuri pazīst, vienmēr ir vieglāk pļāpāt. Un treškārt un galvenokārt, jo Māris ir baigais angļu futbola fans. Ja nemaldos, tad viņš ir arī kā es pa Manchester United, bet varu arī kļūdīties. Tā kā es domāju, ka būs interesanti un, protams, pastīties, kā trenējās basketbols pirmsezonas periodā, būs interesanti, es domāju. Mierīgi, jā? Viss? Viss mierīgi, nē. Tagad tu vari atpūsties? Jā, atpūsties. Divi treniņi? Divi treniņi, protams, ka divi. Divi, nu, ko jums tur trenēties? Jūs taču skrienat maksimums 20 minūtes spēlē, 25. Es nezinu, ko tev atbildēšu. Noskriet 90. Es noskriet, es jau spēlēju. Nu, mēs spēlējam 80, kad es vasarā spēlēju ar čomiņiem. Kur tu spēlēji? Es spēlēju, ka bija vēl, ka tie visi tie, kas Krastiņš vēl bija dzīves ar tiem hokejistiem visiem. Daugavu tur nāk, mēs tur mežu parkā īrējām. Daugavu starp citu neslikti spēlē. Jā, jā. Nu, viņi tur visi neslikti spēlē. Un tad mēs kaut kā tur, kad vēl Rīgā dzīvoju pa vasarā, tad mēs tur braucām. Pozīcijā kādā spēlē? Šitajā futbolā vai pozīcijā? No, futbolā, basketbolā, es zinu. Es uzminēšu uzbrucējus, jā? Jā, tarāns. Tarāns? Jā, nu kaut kur uzbrukumā, jā, tad es tur pa maliņu, bet vairāk uzbrukumā. Jā. Kā mēs spēlējām? Trīs, cik bija astoņi cilvēki? Jūs laikam, ka viens un divi. Septiņi, jā? Nu jā, jā, trīs, trīs, divi, trīs, vienu, trīs. Bet tā... Nē, trīs, trīs, viens. Ar basketbolistiem šeit pirmsezonā nav kā iesildīšanās, kā hokejistiem? Zin kā, es
esmu pateikšu godīgi, šitajā, es tā kā esmu, negribas teikt, no vecā, no senā. Jā. Bet jaunie vispār nemāk spēlēt. Neprot? Nu, vispār. Nu, tā, ka baigi rētie izņēmumi, ka kaut ko, bet tā, viss skrien, kur bumbi, tur viss, nu, tas baigi. Un tev es līdz ar to arī vairāk, man liekas, nespēlēju, vairāk var traumas dabūt, jo tur, nu, pilnīgi tums. Tu jau 8 sezonas, vai ne, šī būs 8? Šī būs 8, jā. Kurš 8, 7 gados bija labākais futbolists komandā? Nu, izņemot tevi. Kas tur labi spēlēja, tāda apte labi spēlēja, es atceros tādi, kas man viņš jau tāds vairāk, tāds fizuhu. Tāpat kā labumu, tā kā basketbola. Jā, tāds pats Gatuzo bija, jā, zin kā, vai apspēlēt kaut kā, tad viņš ir skrien vienmēr kājās. Bet, ne, es tā baigi neatceros, ir kas spēlējuši. Lomiks? Nu, Lomiks labi spēlē, viņš jau visu labi spēlē, zin kā, tie, kas kaut ko visu māk, tie arī kaut kur pēc tam brauc spēlē. Es nezinu, YouTube var teikt, Melnie, laikam ne, Amerikā. Ir kādi, kas vispār proti uzspirt vai diez vai, jā? Nē, viens atceros, ka bija viens, kas teica uzspēlēs futbolu, viņš tur jā, tas bija, jā, futbolu sāka nezbūma vienkārši. Teica labi, bet tā baigi atmiņā nav neviens palicis. Galsies, kamēr tu leti vedi dārziņā, es pateicu, paskaidroju, kāpēc tu, un es pateicu pa angļu futbolu, es nekļūdos, taču Manchester United, ne? Davai. Nu jā. Manē ir Manchester United, jā, mēs tur, bet pēdējā laikā man nepatīk, kas tu noteikti. Es taču arī tāpēc saprotu, kā tu jūties uz virslīgu šogad. Sanāk aiziet? Jā, cik Ventspilies eik, gan uz virslīgu, gan, nu, cik man sanāk tagad, ka bija vasarā, bija brīvāks, tad gājas katru spēli te Ventspilī. Tā tagad, ka sākās te treningi, bišu pārklājās, bet tā patās jau, cik sanāk, tik aiziet. Jums tagad tāds pats grūtākais, jā, periods pirms sezonā? Zin kā? Gandrīz bez bumbas visu laiku. Nē, ir bumbas. Šitien ir savādāk. Šitien ir tā kā vairāk tieši zālē. Šis treners grib tieši uz tā sākumu zāles, sākumu visu darīt un fizuku caur tādu tehniku. Ko jūs esi reņķi dārzā neskrien? Skrien vienreiz nedēļā, skrien, bet nav vairs tā kā, nu, kad tur stadions un zin kā tas ir. Labi, mēs vēl ar tevi aizbrauksim uz treniņu. Visi paskatīsimies, bet šobrīd man ļoti gribas kafiju, tā kā čo. Čempionu brokastis? Vits čempionu. Ā, nē, Igaunijas čempionu. Igaunijas čempionu. Katru rītu putra? Jā. Kas vāra? Kas tā par sievieti? Kaut kādu kalpo. Sieva? Sieva, gandrīz sieva. Un kā tas nu, ir? Nu, nesāc. Labi, labi, es sākšu pastāst, kā iepazināties. Labdien. Labdien. Paldies par kafiju, Aiga. Lūdzu. Pastāst, kā iepazināties. Es zinu, ka no Lielvārdas tu rīdzinieks. Mēs pusteļā satikāmies, nē, bet naktas lokālā satikāmies. Ā, jā? Jā, viņi bija bārmeni. Mhm. Es biju ļegurs laikā. Barona laikā vai kas? Nē, nu pēc barona, jā. Pēc barona. Kas pie bračkas. Nē, tieši bija sezonas. Barona sezonas. Saku, pēc. Paši sezonas beigas tieši. Zikā, tā jau neiet nekur sezonas laikā. Aiga, bet tu zināji, ka viņš ir basketbols, kad viņš pienāca? Nē. Nu godīgi. Nē, godīgi nezināju, tāpēc, kad es tik smalki, nu tik sīki nesakoju līdzi, tā kā tagad. Es varbūt pasakoju līdzi man brālēm, viņš spēlē basketbolu, tur bērnībā gāju uz viņu spēlēm, tā, bet nu tā, tik smalki ne. Smuks? Bet nu, es jau pēc viņa auguma sapratu, ka viņš ir sportists, nu tā. Vai elektriks? Nē, tā ir sportists. Bet nu, arī, nu kā, viņš nāca ar hokejistiem kopā tieši, un tur jau varēja saprast, ka tur ir sportistu savas runas un tā. Skaidrs. Ko savas runas kādu man atšo? Atšo, jā? Man draugs paprasīja, lai es paprasu šķiltavs kaut kur, vai šķiltavs. Es skatos tur kaut kas tur, o, vien. Nu, man jau viņa patīk, tā kā es domāju, o, paprasīšu. Es atdēļ, es varu palūkst šķiltavs, bet viņa pagriežas. Es nepīpēju. Es saku, es tev neprasu, vai tu pīpēji, ir šķiltavs vai nav. Un kā ir būt basketbola sievai? Dzīves biedrene. Ok, dzīves biedrene. Mums viss otrādi, saka. Ā, ok. Sākumā bērni un tad apēc. Jā. Viss šis jautājums. Kā ir būt? Jā. Koč?
forši. Man patīk. Jā, man sports vienmēr patīc. Un tad man tas ir tāds, mums jau tas ir dzīvesveids. Mēs kopā visi skatāmies arī, ne tikai basketbolu. Jā, jā, man tagad mums ir futbols, nu, protams, jo Mārim ir, mums ir tenis. Nu, jo man ļoti patīk tenis. Un tad, tad, nu, mums ir interesanti, mums patīk visu pārunāt un izrunāt. Un bieži es esmu pirmā, kas viņam nosūta rezultātus. Jā, tas ir labi, es kaut ko piemirstu. Man futbols, viņš atnāk mājās no treniņiem, viņš saka, šodien Leicester spēlējums. Klausies, Māri, tagad būs jautājums, es tev novēlu vēl ilgi spēlēt, bet mēs esam vienu gadu ar tevi, es jau gadu nespēlēju. Kā domā, Aigi, kas viņš būs, kad pabeigts spēlēt basketbolu? Grūti pateikt. Es nezinu. Ja godīgi, es nezinu, jo es tā īsti neesmu vēl tāpat paspējis padomāt. Pareizi, pa to nevajag. Mums blogeris, tā kā tu? Nevajag konkurenci lieku, nevajag. Nevajag? Nē. Palīdzēs man sākumā. Maisaimnieks. Nē. Nu, nauda ir sapelnīta kādiem gadiem desmit. Nu, viņš ir labs, tā kā saka, labs es nezinu, krājējs, iekrāt viņš vismaz māk, jo es ne, es jā. Nemāk, jā. Ja man būtu teikšana, tad mums nebūtu iekrāts. Ja man, viņai būtu teikšana, tad, ja tad DPD, tā loģistikas, te būtu salikts viss. No, kā es labi šito pazīstu. Tie kurieri, tepēc to mazo ieli nevar izmainīties. Es braucu vienu dienu mājās Omni un DPD vienkārši tā. Cīnās, kurš pirmais. Jā, skaidrs. Leti un Gabriela, tur ļoti smuki vārdi. Kur jūs tādus ņēmāt? Tur jāsaka paldies tētim pa lielam. Viņam fantāzijas strādā. Bet vispār mēs ar Letiju mēs abi divi. Letija mums ir no skatījāmies ātras un bez žēlstības. Un tur kā aktrise vispār patika par sevi aktrise ļoti patika viņai īstais vārds Miša. Rodriguez. Jā, bet mums patika tajā filmā tieši kā Letija, mēs runājām, bet tad mēs vēl pat neplānojām. Vēl nebija tā, nedomājām par bērniem vēl. Marčello, paldies par kafiju. Vēlreiz, lai tev mazai stipra veselība. Pastāsti man, lūdzu, kāds plāns tev šodien, darba plāns, tu tur kaut ko ieminējies par nelielu traumu. Neko, pirmais rīta cēlēns ir aizvadīts pirms treniņa. Jā. Kā man parastā diena sākās ar 7.10 ceļos. Kamēr sataisos, kamēr vecāko aizvadu uz dārziņu, tad reku, mēs paēdām kopā. Tad brauc uz treniņu. Tā kā jā, man bišķiņ ir iekais uz pēdā fasciju. Nekas traks tev, kad septiņas dienas un būs okei. Okay. Un vecums nenāk viens. Nu jā, vienkārši zin kā, tagad ir vēl augusts un negribas samocīt. Jā, negribas samocīt. Un labāk saknē viņu tā kā izārstēt nekā bez tam mocīties. Tad tu pa trenažieru zāli vairāk dzīvojies, jā? Vairāk laikam uz riteņa, jā, uz kardio. Pēc atvilinājuma kā svars bija? Man... Nav problēma. Nav, jā? Jā. Nu, es jau arī piedomāju tā daudzi ceļiši tagad uz karjeras noriet. Jā. Piedomāju, vairs tā nevar atļauties, bet nē, nav vispār svaru problēma. Bet vispār klubā komandā ir sodi par lieko svaru pēc atvaļinājuma tieši? Vai nav? It kā nav, bet es domāju, ka tur visi saprot, ka tu nevar braukt tā kā uz sanatoriju, ka tur ātri vien daug viens, divi. Bija gadījumi, ka kāds atbrauc sezonas laikā, es pats esmu dzirdējis daudz stāstu par tiem amerikāņiem, kas atbrauc. Jā? Es tev pateikšu, tagad jūs varu teikt, pagājušajā gadā, atceries, mums bija tas Ārlečs. Jā, un man patika, viņš labs. Spēlētājs, jā, un tu zini kā, viņš atbrauc pagājušajā vasaras, un es viņu ieraudzīju, es domāju, jo, ko viņš darīs. Kā Čirigs bija plusā? Nu, vismaz. Viņš atbrauc, un viņš nevar ne palikt, ne paskriet, viņi tā bišķi pagrūši krīt. Skatījos arī uz Štelmacheru, viņš tur arī jau tā jau kaut ko nāk, jo es jau redzu to sejiņu. Nu, kad reāli tas ir atslēgas spēlētājs tajā pozīcijā, un viņš tāds atbrauc. Nu, tu jau nezini, kā viņš spēlē, ka viņš ir formā, zini, es tikai ieraugu viņu pirmo reizi, es domāju, nu, ko viņš ir darījis. Bet rezultātā, nu, viņš... Nu, tur jau tā lieta, kad uzreiz viņa reku ļauj viņam ieskrieties. Tas jau ir arī, nu, treneris, zini, talants atbildība, nu kā, nu, ja tu viņu uzreiz aizved prom, moši tu nezini, tā arī, viņš ieskrējās. Es neticēju personīgi, es domāju uzreiz, es būtu treneris, es viņu uzreiz, nu, nav arī kāds profesionālisms, viņš tāds, bet, nu, reku, viņš ieskrējās un bija okei spēlētājs.
Pasmaidi, darbs. Mīļais darbs. 3 stundas. Kafija izdzert, putriņa apēst, tad viss. Jākrat putriņa ārā. Labrīt, treneri. Labrīt. Pastāstiet, Māri. Jā. Nevis, ko, kādas futbola bumbas? Par futbolu. Par futbolu. Treneri, pirmkārt, prieks jūs redzēt Ventspilī. Otrkārt, ko jūs domājat par Māri? Kādā lomā būs šogad? 6. 7. Kā pats nobelnīs tādā būs. Jā, viss tā? Protams. Tas viss nav paši atkarīgs. Pasakiet tagad, kā ir un viss. Un tad... Es kafijas biezumos nezīlēju, nemāku. Kā pats parādīs, tā arī būs. Kā Ventspilī? Forši pilsēta. Klubs? Labākais Latvijā, pareizi? Protams, nav bez izņēmuma. Es ceru, ka Vefs neklausās. Lai klausās, jā? Lai baidās. Lai baidās. Un kur tava vietiņa? Cik jums tu smuki? Mans piemērklis. Tu jau šeit 8. Gadu šeit, jā? Jā. Kurš tu izmērs? 47, 47, 13, 12. Ļaušu minēt, kurš man? 45. 39. Kā tu var nostāvēt? Nē, kā var paskriet ar 47? Tu taču peldēt normāli. Ir Ventspilī mīļākais spēlētājs pa visiem laikiem? Jā, es Troickis. Troickis? Paga, bet viņš šeit jau nespēlēja, kad tu sāki, ne? Bet es tad sekoju līdz. Ā, tu sekoju līdz, jā. Un patīk tad centra aizsargas visu komandu. Jā? Tev arī patīk komandēt? Nē. Tu kapteins jau kādu trešo sezonu būs, ceturto? Kas basketbolā ietilps kapteiņa pienākumos? Droši vien tas pats, kas visur citur futbolā. Bet tikai par sevim jādomā. Arī par komandu. Bet ir taču lieka atbildība, pareizi? Ir, protams. Un tev patīk vai ne? Jo man nepatika, kad... Nezinu, Nu, nav tā, ka patīk, bet nav tā, ka... Nu, vienkārši es to uztveru tā kā, nu, jā. Normāli. Tad es mēģinu, tāpēc, ka man patīk arī, kad mēs vinējam, un man nav tā, ka, nu... Zin, ka es arī te dzīvoju ilgi šajā pilsētā, man nav tā, ka vienalga, es atnāku atstrādāju, es arī gribu, lai mēs vinētu, lai tas prieks, lai var iet pa ielu, un, zin, nu, lai ir pa ko runāt. A kā basketbolā ir ievēl vai treneris nozīme? Nu, ir arī, ka treneris nozīme. Ir arī, nu, jā, kā futbolā, gan tā, gan. Uzmauc no rīta jau, bļēj, ogņirač šito, te zini, ir lukturīts. Ja es domāju, kas to nāk pie kāds, bet domāju, kas to mazo, bļēj. Būtu labi, ja būtu iegrīt. Runā, ka seko baigi futbolam.
kaut ko tāpat paskatās. Jā? Jā. Kas favorīti? Bija Chelsea. Ui, kad azārts aizgāja prom, tev viss. Uz redzēšanos. Gatavs. Ja Rīga sāka? Galvenais, lai veselības visiem. Tas jā, to arī novēlīju. To zini, to jau tu zini pats no sevi. Bez veselības nekā nebūs. Depresija, Hugo has to vēlo miltus, mētā kesadījas. Hugo kabe, tas ir smagi salatiem. Hugo sūdz stukačus pa skuju taku uz kapiem. Mūzlāns, jā. Smaganām, vakarās pie grīciem, spagatāti pagadās. Hugo kāpēc, nu tā pamagā, pārpārs. Un treniņā uztais pa Ograds, kas esi Donetsk Šakars. Jā, jā. Mēs? Ir. Okay, at last we are in a full squad. Ryan, welcome to the team. Mārci, kas mēs esam? Mēs! Man pastāsti, kāda tev programma? 40 minūtes. Ritens? Jā. Pūls ar tev teikt, cik vajag? 154, es domāju. 120 un 130. Tikai? Nedzīs man iekšā bedrē. Tev katru dienu mainās? Un visu laiku vienā vai ar pulsu maiņa ir? Nē, reku intervāls ir tur. Tur. Tām rokām. Pēc tam tas ir vakarā. Rīta šitā. Skaidrs. Un tad svaržs laikam uz kājām. Tad renders nāk saukšē. Svaržs. Vai gribas jau zālītē vai... Nē, vai... es neienīstu šitās, ka traumu, ka tu viens pats visu laiku ej un... Nu jā, nu vēl tev cerams, ka nav nekas nopietns, nebūs un... Nav nekas nopietns. Pēc nedēļas būs atpakaļ. Jā. Tev karjerā bija arī legionāra gaitās Lietuvā. Un Portugālē, vai vēl arī kaut kur esi bijis? Polijā neilgi, bet nu jā, pārsvarāk, ka Lietuvā. Nu ko es atradu savu mājas Ventspilī, kur man brauk prom? Pareizi. Pastāsti pa Portugālu. Tas tāda egzotiska basketbola valsts. Pirmkārt salīdzina, ja salīdzina, gribēju teikt, ar virslīgu. Ar jā, LBL. Nu jā, eksotika katrā komandā. 5. Amerikāņi, melnajā, vajag trīs bumbas iemest iekšā, lai kāds man pietika. Nu, grūti, kad vēl ziņā. Sadalīt, jā? Nevarēs tāds streetballs, man jau tāds nedara. Aha. Es aizbraucu tur, nezinu, grūti. Nu, katrā ziņā es domāju. Laikam maksāja labi? Nemaksāja, man toreiz nebija. Nu, ko labi, nu nekas tur nebija tāds. Jā. Vienīgais, kas labs bija, ka tur varēja futbolu spēlēm iet. Tu jau pastāsti, kā komanda bija? Nu, es dzīvoju tagad tajā Portugāles, tā kā, kas ir blaku sporto. Ģimarājuši, kam Ventspils vakar zaudēja Vitoriju. Mazliet, neteiksim rezultātu. Jā, kaut kur cik tur viņi 0-1 vai 0-1. Un tajā, un tad man bija tieši stadions blakus mājām. Man bija VIP kartas tām spēlēm, un tad man bija draugs, kas dzīvoja Porto, un viņam arī tur kaut kāds fanāts ir. Un tad viņš man arī dabūja uz FC Porto Dragao stadionā, uz arī uz visām spēlēm. Neko sev? Jā, tikai, nu ne visām, bet tur VIP karta bija, ka viņš pats netika, viņš tur diezgan bieži netika, bet nu viņa bija, bet tā parastās biļetes man bija jebkārt, nu uz... Un daudz reiz bija? Katru reizi, katru nedēļu, mums tieši sanāca labi, man liekas, ka tas mums bija spēles piekdienās parasti, tad sestdien vai svētdien futbols, un gan viena, gan otra, tad es savas dienas gāju. Tas kurš gads bija? Kaut kādu, nu jau 8 apakaļ. Nē, 8, 7, 7, 8, kaut kas 11, 12, kaut kur tur, jā? Es biju tad, kad jā, kad viņi spēlēja. Porto laba bija komanda? Jā, Čempionu, jā, viņi spēlēja, ar City viņi spēlēja, play-off. Viņi zaudēja Balotelli, tur cīnījās pret līdzjūtājiem, ka visi rastīs tās, tur viņš tur nespēlēja, visu laiku tik griezās. Nu, tur tā interesanti, es saku, tur
aiz spēli kaut kādu un aiziet tur dažreiz paveicās ar to VIP kartu, ieiet tur iedzert kafiju, puslaikā tas stāv, pagriezies tam blakus Luiša Figu stāv, zin tādu cirēlu sajūtu, nu, jā. Kā jau nekas tāds cilvēks kā cilvēks, bet kad skaties, kā viņš spēlē, tad viņš to stāv uzvalcīt. Normāli. Mm. Tā kā tur futbols tev bija, ja? Labā līmenī. Tur bija, nu, tas bija, jā, tā bija baigā pievienotā vērtība, man jau kā pati kritīgi. Laineri esi spēlējis. Jā. It kā neesi tik vec, bet paspēji vēl, jā? Mājas tas bija kaut kādos 15 gados, jā, kad viņš bija Pirma... Rīdzenes sporta skolā un mēs bijām tur tā kā viena no vecākajām grupām un vienkārši tas treneris ņēma klāt tur trenēties. Un tiki pie spēlēšanas arī LBL? Bišķi tiku, jā, beigās, ka tur... Tik es atceros, bet no forma bija tāda, ka tur bija tās no vecās formiņas, tās īstajā pupiņa ārā kritis, skrēja tāds pa laukumu ar parašūtu. Bet bija, jā, tas bija. Kas pa veterāniem, kas pa leģendām bija toreiz slēnerī, vai jau tā? Tā, Aigars Dzeidaks tur bija, tur, jo, tur. Liepa, nebija. Ivars Liepa, jā, Ralfs Jansons, tur dviņi torņi. Armands Grēvels, ja nemaldos. Tādi visi, nu bija visādi gadrā ziņā, Oskars Kalniņš tur, Jola Reners, es vēl paspēju, pirms tam vēl, atceros tagad aktuāli ir, ka gāju vēl trenēties pie Zemessargs, Klondēk bija tāda komanda, atceros man netur ņem, tur Andris Kivičs vēl vadīja saspēlo. Kivičs vēl basketbolu torī spēlē, jā. Jā, nu jā, jā. Redz, kā aizgāja prom no basketbola, bišku aizgāja ciet, ne? Klausies, katram savs. Katram savs, jā. 220 kg. Davai ļauj trenēties. Davai viss, pēdējais kadrs. Noslēdošs. Noslēdošs. Tikai uz kapu. Jā, noslēdošs. Mašīna. Kad es spēlēju, mēs šeit bieži satikāmies trenažera zālē. Pastāsti, ko basketbolisti runā pa futbolistiem un domā? Pižoni, simulanti vai kas? Simulanti vai pižoni? Nē, normāli, nav tā. Normāli, nu kad tu vēl spēlēji te, tad man bija ko parunāties parasti. Tagad tevis tā daudz nepazīst, kad man kaut sasveicinos ar kādu, bet kad Karlsons vēl kad bija. Jā. Tu vienmēr kaut ko parunājām, kā iet, tie mēģins bija. Jā, daudz bija. Tagad ir cita komanda. Jā. Tagad ir, jā. Māri, paldies. Jā, ko? Ka... piedalījies manā blogā. Sarunā, kā futbola komanda. Jā? Nu, nē, nu. Tu spēlēji to gadīju kādu. Tu vecums tev jau. Sākas. Pats tas Vaņins, cik gados vārtos stāv? Vārtos, vārtos gribētu stāvēt? Jā, jā, jā. Bet labāk uzbrukumā. Es mēģināšu sarunāt, jā, bet tev galvenais davāt veselību un tad kārtējie fināli pavasarī, jā? Jā, paldies. Davai. Jo, paldies. Tas bija eksperiments ar cita. Sporta veida pārstāvi Māris Gulbis. Jau ir leģenda Ventspilī 8. sezonā. Īsts Ventspilnieks. Ceru, ka jums patika un jums ir idejas par kādiem citiem sportistiem no cita sporta veida. Droši rakstiet komentāros. Es gribēju pastāstīt, atgādināt, ka veikalā komanda LV šobrīd ir lielas atlaides no 10 līdz 70%. Tā kā nenokavējiet. Daudz maiciņu, apavu, futbola apavu. Un tad tiekamies nākošais. Žiga, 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 zažigalka. Žiga, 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 zažigalka.